Mēs uzskatām sevi par Eiropas daļu, bet kāda ir Latvijas vieta kopējā Eiropas mājā? Kā padarīt mūsu balsi dzirdamu? Ko dara Eiropas parlamenta deputāti? Atbildi uz šo un citiem jautājumiem klausies ceturtdienās 2011. Radio Baltkom raidījumā Latvija Eiropas mājā. Par gaidamajiem Eiropa parlamenta vēlēšanām mēs runājam ar politologu Filipu Rajevsku. Kā zināms, pirms 5 gadiem iepriekšējās Eiropa parlamenta vēlēšanas pie vēlēšanu urnām visa valsti atnāca tikai ap 30% no visiem balsstiesīgajiem. Jūsu prognoze, šoreiz vēlētāji būs daudz aktīvāki? Ja mēs prognozējam nākošo Eiropa parlamenta vēlēšanu norisi Latvijā, es domāju, ka varētu prognozēt vēl zemāku līdzdalību, nekā tas bija 5 gadu atpakaļ. Un divi fundamentālie iemesli, kuri ietekmē līdzdalību, ir pirmais tas, ka tas ir vēlēšanas, kur cilvēki ir piestiprināti saviem vēlēšanu iecirkņiem, saviem, un viņiem ir apgrūtināta iecirkņu maiņa. Tā ir pirmā lieta. Otra ir tas, ka kopējā situācija valstī ir stabila, un šādā situācijā politiskā līdzdalība vienmēr objektīviem dēļ krītās. Kādas ir vispār Latvijas deputāti iespējas Eiropa parlamenta, ņemot vērā, ka viņi ir tik 8? Es domāju, ka Eiropa parlamenta īpatnība, kurš nesadalās tādā tradicionālā veidā, kā mēs esam pieraduši uztvert, ka ir pozīcija, opozīcija, bet gan ir politiskās grupas, kuras savā starpā cīnās, bet dažkārt cīnās, dažkārt atkal vienojās kaut kādos kopējās lietās, tad šajā gadījumā viena deputāta nozīme uzreiz pieaug, jo katrs deputāts var parādīt sevi gan grupas ietvaros, gan starpgrupu politikā, kā stipru politisko vienību. Un šādā situācijā mēs redzam labus, pozitīvus piemērus, piemēram, Robert Zīli vai, piemēram, Krišjāna Kariņa, kuri bijuši vienmēr ietekmīgo deputātu topā, neskatoties to, ka viņi nāk īstenībā no vienas no mazākajām Eiropas Savienības valstīm. Jūsuprāt, vidējais vēlētājs daudz maz zinā, ko nodarbojas Eiropa parlaments. Kādas ir viņu pilnvaras? Es domāju, ka tā ir viena no lielākajām problēmām, ka vēlētāji līdz galam neorientējās un nesaprot, un ar ko nodarbojas Eiropas parlaments, kas ir Eiropas parlamenta pilnvarās, kādas jautājumas risina Eiropas parlamenta deputāti, un kas ir lielākā problēma, arī kandidāti necenšas līdz galam to izgaismot, bet vairāk orientē savas vēlēšanu kampaņas, bazējoties uz lokālajā politiskajām norisēm. Šoreiz, cik nopratams, partijas mēģina piesaistīt vēlētājus ar pazīstamajiem personāžiem. Šis gājiens būs efektīvs? Pazīstam un atpazīstam personu piesaist Eiropa parlamenta vēlēšanās ir viennozīmīgi parāda to, ka ir ļoti liels problēmas ar saturisko daļu priekšvēlēšanu kampaņas. Un šādā situācijā, lai kompensētu šo saturu trūkumu, tiek piesaistīti atpazīstam cilvēki, kur, teiksim tā, aizvieto saturu. Jūsu prognoze vai Ušakova kandidēšana varētu palīdzēt saskaņai dabūt papildu vismaz vienu deputātu vietu? Es domāju, ka Ušakova līdzdalība šajā kampaņā nedos otru mandātu saskaņai, jo tas mandāts varētu nākt tikai, ja saskaņai būtu spējīgi pārvilināt tās balsis, kuras tiek atdotas regulāri par Krievu Savienību. Pagaidām nekas neliecina par to, ka saskaņai varētu izdoties šos 23 tūkstošus balsu pārvilināt uz savā pusē. Līdz ar to es domāju, ka Ušakova līdzdalība kaut kāda lielas izmaiņas saskaņai nenesīs. Līdz vēlēšanam paliek 6 nedēļas, bet partijas pagaidām ļoti kūtri reklamējas. Ar ko tas ir saistīts? Partijas jau izterējas visu sponsoru naudu. Iepriekšējās vēlēšanas, respektīvi pašvaldību un saimas vēlēšanas. Es domāju, ka politiskās partijas tieši piesaistot atpazīstamas personības ir centušās ietaupīt līdzekļus priekšvēlēšanu kampaņai. Tā ir viena lieta. Un otra lieta, es tomēr domāju, ka politiskās partijas, izņemot dažas, līdz galam neorientējās un nesaprot tos labumus, ko politiskai partijai var sniegt politiķa esamība Eiropa parlamentā. Es runāju par tiem labumiem, kas nāk ārpus materiāliem labumiem. Pēc būtības es varētu pateikt, ka tikai divas partijas to saprot, kas ir tas labums, tā ir nacionālā apvienība, bet visvairāk tieši vienotība, kuras politiķi, kuri ir bijuši ievēlēti Eiropa parlamentā, ir turpinājuši savas karjeras kā premjerministri.
Jā, un pēdējā socioloģiskā aptaujā liecina par to, ka atkal jauna vienotība var uzvarēt šajās vēlēšanas un dabūt trīs vietas. Jūs varat tam piekrist? Es domāju, ka jaunai vienotībai ir labas šanses, un tam pa pamatu ir tieši personālijas, kuras sevi parādījuši labi Eiroparlamentā, bet es teiktu tā, viņi būs uzvarētāji, ja viņi iegūs jau divus mandātus. Es nevarētu prognozēt četrus, un pat ļoti grūti būtu trīs mandātus prognozēt, bet ja ievēlēs pirmos divus, tas ir Valdu Dambrovski un Sandru Kalnieti, tad tas jau būs liels panākums vienotībai esošajā situācijā. Gaidamajam Eiroparlamenta vēlošanam mēs runājam ar analītiķi un politikas vērotāju Jāni Grigali. Aktīvi iestājas ar šo, nu un dabistiski pagaidām mūsu deputāti tā ir uzstājušies, cik saprotu, tur aktīvi uzstājuši Dano, kas ir uzstājis Kalniete, kaut ko tur ņemās Mamīkins, kurš mums vēl tāds aktīvāk saprot, ka arī savās darba grupās kaut ko virzīs Kariņš savā laikā, nu paša durvs, kur nedzira neko, jā. Tā kā tas ir aktīvi, nu dabīstiski aktīvs iesniegums, un arī pareiz šī brīdī mūsu deputātiem būtu aktīvi jāstrādā ar Baltiešu deputātiem, ar Višegrādas valsts deputātiem, ar Polijas deputātiem, jo mēs jau dzirdējām, ka šodien izskanēja tāds jau moments, kad lielā vecā Eiropa grib Eiropas budžetu uztaisīt un sakārtot uz austrumu Eiropas valstu rēķini. Un šajā brīdī dabistiski ir aktīvi, ir kaut ar masto deputātu, bet viņa nemitīgais pieprasījums pēc to, ka nevar būt divu ātrumu Eiropu, ka nevar tik ilgi gaidīt ar līdzmaksājumiem zemniekiem izlīdzināšanā, kad kurā tik 26. Gadā mums būs tikai 71% no vidējā. Es domāju, būs 71% no augstākā. Tā var būt cita saruna. Un beigās Eiropā šiem zemniekiem visi jāizlīdzina. Un beigās, no, jā, mūsu zemnieki ir rūdīti, mūsu zemnieki var daudz vairāk nekā Rietumēropas zemnieki, jo Rietumēropas zemnieks bez šīm subsīdijām viņš jau nevar iztikt. Viņš par šīm subsīdijām pērk minerālu mēs apstrādā zemi un to par pārdoto ražu viņš saņem faktiski tīro peļņu. Mūsu zemniekam vēl jārēķinās, ka viņš no ražas nodošanas tās naudas kaut ko iegulda savā atražošanā, sēklās, minerāla mēslos, apstrādēm, tehnikā un pārējā. Lai gan mūsu zemnieki atzīstās, strādā ar ļoti labu tehniku. Un labi šodien, ka paskatās, atceries, ka kolhozās tur bija 12 kombaini, ka šodien to pašu novāc ar diviem kombainiem. Un ārā tur, teiksim, kā 20 traktori, tad redzams, ka šodien to pašus laukus apstrādā 4-5 traktori ar citu jaudu un citus to. Un jāsaka, atslādīja, ka jās Latvijā zemes pašlaik vairs kokvienas lauki neaug un zeme ir ļoti labi apstrādāta. Es braucu pa laukiem, bieži to redzu regulāri un tad Leišmalas puse ir apstrādāta ļoti labi un es pēc braucu pa Lietuvas pusi, tad jāsaka, ka Žemaitīs pusē lietuviešu tehnika ir vecāka nekā Latvija zemnieku tehnika šī pusē. Labis lietuviešu var būt lepoties saviem ceļiem, bet tā ir cita tēma jau. Ja. Jūsuprāt, vidējais vēlētājs daudz maz zinā, ko nodarbojas Eiroparlaments, kādas ir viņu pilnvaras? Es domāju, ka visā visumā dzeļi neinteresējās, varbūt vairāk painteresējās. Viņi zina, ka viņi tur sēž, ka viņi pieņem kāds lēmums, tāpat kā Eiropā. Ne, tā jau deputāti šo to stāsta, bet cik daudz aizies tikšanās, cik daudz paklausās, lai gan pašlaik diezgan daudz iet arī par rādio informatīvo materiālu, par Eiropas parlamentu, ko viņi dara, ko lēm ministrs kabinets, kas sapulcējas valstu vadītāji, prezidentu un premjeri, ko teiksim lēm šie komisāri, nu dabistiski. Tā mēs zinām, ka Junkers jau ir atteicies vairāk balotēties, nu kā saka, tā kā viņa daudziešanās laiks pa Eiropas parlamentu beidzies. Nu, dabīstīs, ka šodien ļoti aktuāls jautājums, kad ar mūsu visu dabīs skatās cilvēki. Noteikti viņi būs ļoti, uz ko cilvēki visi reaģē, tas ir uz šo migrācijas problēmām Eiropā un kādas tās var izvērsties priekš Latvijas un citādākā veidā. Dabīs, ka visi šī brīdī ir pret šo automātisko migrantu dalīšanu pa valstī. Šoreiz, cik nopratams, partijas mēģina piesaistīt vēlētājus ar pazīstamajiem personāžiem. Šis gājiens būs efektīvs? Nu, redziet, nu, paskatīsimies tagad uz to partijas sarakstu, tāds pazīstams personāžs, vecie partijnieki, kur tam mums ir. Nu, Latvijas Krievu Savienībā, taču Anaždānok. Es domāju, ka viņas ar iespējas tik arī tiekšu. Arī Mamīkina. Jā, nu, arī Mamīkins ir pietiekuši pazīstams, jā. Nu, bet es domāju, ka viņiem uz vienu vietu viņi noteikti tiks. Es domāju, ka tā pagaidām būs Danaka, vai Mamīkins tiks, nu, teiksim, lai gan varbūt viņa vēlētāji, kas balsoja tajā brīdī, kad viņš bija saskaņā, var arī būt, ka saspringst. Tā kā te ir divas partijas, kurām izņem jautā
jautājumi. Es jau pamatā lieku vairāk par vienu vietu nedoties šīm partijām, bet katrā gadienā. Otrā partija, kam ir diezgan tāda, ir šie tad pilnais numurs Valdis Dambrovskis, otrā ir Kalniete, un tagad bija aptauja, tad pirmā vietā ir Ušakovs, pēc popularitātes, tā nāk Dambrovskis, tā Kalniete, un tā nāca Bergmanis no Zaļo zemnieku savienības. Lai viņa pirmais numurs ir Dana Reiznieca Ozola, bet es domāju, pēc viņas pēdējā nodokļa reformu gājieniem, viņai tur tā Eiropa nespīd. Un noteiksim, vai Zaļo zemnieku arī vēlētāji būs tik pietiekoši organizēti, lai nobalsot par Bergmani, tad redzēsim. Labi, tad šī brīdī varētu, teiksim, vai tad šī paliek jautājums, vai Ušakovs dabūs, ar Amerikas dabūs, tas ir jautājums. Un otrais, vai teiksim, jaunā vienotība dabūs Dombrovskis, vai tiks ar Kalnieti. Tas ir no vēlētājiem, ņemot vērā, ka jaunā vienotība uz Latvijas parlamentu bija maz vēlētāju, viņi dabūja tik 8 vietas, vai viņu vēlētāji, un šī brīdī, vai tie viņu vēlētāji pietiks, lai, teiksim, šī brīdī pārspētu arī tur, teiksim, tos, dabistīs šī brīdī jau viens moments, te jāsaprot, ka 10 balsis var izšķirt parlamentāriešu liktēm. Pat tā. Jā, pareikiniet. Piemēram, vēlēsim, atceros pagājušu reizi, tā Ķenaša Danaka, man liekas, ka cipars bija pareizs, pie kāpēdējā iekļuva Eiropa parlamentā, viņai bija 38 tūkstoši balsu. Pāriem bija vairāk. Šodien, teiksim, cipars varētu būt, kristies 25-20 tūkstošiem, kaut kur tāds, lai iekļūtu parlamentā. Jā, tad iedomājieties, vienam ir 21 tūkstots, otram ir 20850. Saprotiet viss. Un šī brīdī, par 500 balsiem es pat nerunāju, tas var izšķirt ļoti interesanti. Bet te jau uzreiz mēs redzam, ka mums 16 partijas 8 deputātu vietā. Tā kā cīņa būs sīva. Bet jaunajiem, tas saucamiem jaunajiem spēkiem, jaunajiem konservatīviem. Jaunajiem konservatīviem, viņiem jaunajiem konservatīviem vadošais bija, pirmais numurs bija šitas te... Iebs bija tādā attīstībai par. Kudurs bija. Kudurs bija. Jā. Iebs, Kudurs, pareizi, Kudurs bija jaunā konservatīva. Es pat ieliku zem jautājuma viens jaunai konservatīvai partijai. Jā, dabūs, tā viena. Attīstībai par, varbūt tur sapsaspringstinās, bet vai tiks Iebs, vai tiks Ilvesa, par to es teiksim vēl jautājums. Jā. Tas ir. Ja viņu tiks, kā viņu vēlētāji vēlies. Piemēram, jauna vienotība var arī divas dabūt, jā? Izskatās. Jaunā vienotība, ot ir jautājums. Tā kā divi varētu būt saskaņai, un divi varētu būt jaunai vienotībai. Jaunai vienotībai maz vēlētāji bija Saeima. Tā kā nezinu, vai šī brīdī, teiksim, tur ļoti, teiksim, viņi arī tie vēlētāji tā mobilizēsies, lai viņi šī brīdī aizies to. Jāsaka, no 16 partijām es pilnībā izslēdu uzreiz latviešu nacionalistus, KPV, tā neies jauno saskaņu. Laikam, ka PVLV tomēr iestājas kaut kāda krīze. Jā, viņiem ir krīze, tur ir kaut star. Tad šo izslēdzu arī Rīcības partiju, Atmodu, Sociodemosko strādnieku partiju. Un tā palika tādi divi zem jautājumi progresīvie, kuri putnis, un viņiem priežvilāja šī sieviete rastiņkrēslā. Viņa Eiropā ļoti populāra. Viņa Eiropā šī invalīda apvienībās ir ļoti pazīstams cilvēks. Dabīsies, viņai ir savs vēlētā loks, bet cik viņi būs mobilizēti, un tie tas ir zem jautājumi. Otrais centra partija, kurā pirmais numurs, katsarbens, ir Euroskeptiķis un viens ilgi, kā saka, Normons Grostiņš. Viņam otrais numurs, cik es zinu, ir Vācija šīs partijas, Vācija alternatīvai kandidāts un no Vācijas. Un šo tas ir vienīgais gadījums. Jā, tas vienīgais gadījums ir interesants, jā. Un, teiksim, jau zinu, ka šis vācietis ir Kazahstānas izcelsmes, ka viņš nāk no tiem vāciešiem, kas emigrējuši pēc PSR sabrukuma. Redzēsim, kādi viņam tur būs, lai gan tie pārējo tur sastāvs ir tur pēc būtības, tur nekā nav, ja? Tagad arī pēc būtības jau vairāk kā strādāt uz pirmiem diviem numuriem, trijiem, vienā partijā nav jēgas godīgi, sako, šinīs vēlēšanās. Tad jūs prognoze, vai Ušakova kandidēšana varētu palīdzēt saskaņai dabūt papildu vismaz vienu deputātu vietu? Ušakova kandidēšana, viņš pats tiek iekšā, kā mēs zinām, vai viņš ievilks vai ne, bet jautājums, vai ir, un te es prezu, ka būs tās sacensības ar viņu Krievu savienību. Jo tur ir noteikti viena tur, jā. Un te šī brīdī, Mamikins, viņš Amerikas, Mamikins un Zdanaka, ka šie deputāti var Krieva vēlētāja balsu diezgan spēcīgi sadalīt, un tā kādām drusku var nepietrūt. Tas tā ļoti pagaidām ļoti grūti noprognozēt. Dabiski un zem jautājumi ir arī Latvijas reģionāla apvienība, kā viņiem izdosies tur tik tiekšā.
Un te tā, ka pēc būtības, nu, redzams, ka es uzreiz te 6 partijas no 16 izslēdzu droši ārā, tā, ka palika 10, ja mums 2 partijas ir uz vienu vietu, kas ir diezgan... Cīņa būs diezgan sīva, cīņa būs sīva. Nu, mēs skatāmies, ka ir partijas, kuriem naudas nebūs, tā, ka, nu, šī brīdī tas ir, un dabiesiski, kam kur netiks pie masu informācijas līdzekļiem, un tā, nu, ja šī brīdī, piemēram, būtu... masveida aizlieta aģitācija atļauts tikai kaut kā, teiksim, katram deputātam savs noteikts daudzums lapiņas personīgas, un tikai visos masu informācijas līdzekļos visas partijas kopā noteikts laiks, noteikts reizes, tad tā situācija varētu būt interesantāka. Nu, piemēram, arī šī partijā, kurā mums ir, kurā partijā ir mūsu, laikam, Rīcijas partijā Draudiņš, ja, tas, kas uzstājās, viņš tikai interesants idejas izteica, bet kas šī brīdī, uz ko mēs kā vēlētājs skatītos? Es skatītos uz pirmiem punktiem, kad tātad cīņas par kopu izlīdzinātiem, lai visi Eiropa nebūtu divā ātrumu, lai maksimāli visā Eiropā būtu vienāds iegums visiem, poļi saņem 4 vairāk kā mēs. Uz iedzīvotā. Jā, kā mēs, tas ir jautājums, kā mēs, tas ir, un Eiropas, tomēr Eiropa ir, jā, viņa ir savienība, tuva, tāda, kas atdod arī kādas funkcijas centram, Briselējiem, viss, bet tā nevar būt federācija. Draudiņš iestājas par federāciju, jo federācija, piemēram, mēs vaši zinām, Amerikas, atpiesa atsauz Ameriku. Amerika savādāk veidojas, sabrauca emigranti uz indiāņu zemi, atņēma indiāņu zemi un viss, bet Eiropā ir apvienojušās tautas nācijas ar savām etniskajām teritorijām, un te ir cita uzbūve, un te aizrauties ar tādu federāciju, kura visa lemj. Šeit neies krastā. Tā viss, ka jābūt un visiem tiem arī Šengenas valstī, kopējām tam ārpolitika un ekoloģiskā maistra visam tām, kas saka, ka šie brīviem tirgi vispārējais, lai gan es, piemēram, atzīstot brīvo tirgu un preču apmaiņu un kapitālu plūsmu, es tomēr esmu par tādu regulētu darba spēka plūsmu. Jā, mācīties, ārstēties, ekskursijas, tūrisms, ciemos, lūdzu, neierobežots, jā. Bet strādāt, es uzskatu, ka Eiropas valstīs būtu jāstrādā 3 gadi, tad brauc atpakaļ uz savu valsti uz gadu, var braukt atpakaļ uz to vai citu valsti. Un tas šis jautājums būtu visam savādāks. Jā, cilvēki pārskaita naudu, daudz naudas ienāk, par to neies nešaubās, un teicam tādā veidā, un tā brīvība būtu jādod, bet šī brīdī, domāju, ka tas Eiropā ir no migrācijas, no migrācijas jautājuma, tas būtu savādāks risinājums, jo šo brīvo darba spēku plūsmu tikai savādāk bija ar padomju savienībā. Viņi nospēlēja vienu lomu, tagad šī brīvā darba spēka spēlē citu lomu, aizplūšana. Un katrā gadā neviens no otras variants vēsturiski šī brīdī nav bijis pozitīvs. Vismaz Latvijas vēsturē pieņemsim. Līdz vēlēšanam paliek 6 nedēļas, bet partijas pagaidām ļoti kūtri reklamējas. Ar ko tas ir saistīts? Partijas jau izterējas visu sponsoru naudu iepriekšējās vēlēšanas, respektīvi pašvaldību un Saeimas vēlēšanas. Es domāju, ka viņa nauda ir iztērēta. Daži šī brīdī orientējas uz to, kad ar cilvēkiem jārunā pēdējās 2 nedēļas, lai kaut ko atcerētos, jo šodien izšaut pragru. Attīstība par reklāma gāja ar jaunie, kuri ir gatavi Eiropā un tā, un tagad ir klusums. Vai ne? Tā ka šī brīdī tas, es domāju, bija nu, kaut kāds pietiekums bija, bet šī brīdī jau tajā brīdī man saraksts nebija līdz galam iesniegti, nebija zināms saraksta numurs, un šī brīdī vest aģitāciju bez saraksta numuru, lai cilvēki zinātu numuru, nu, iciem redzot, arī diezgan pāgri. Šodien numuru, dabīs katrai partijai savus kāds numurs ir, tas ir daudz vienkāršāk un vieglāk izvest šo aģitāciju, nu, dabīstiski arī naudas krājumi partijām ir ļoti, ļoti švaki, nu, dabīstiski, zinām, ka tajiem esošajiem gan saskaņē būs, gan arī kaut kas jaunai vienotībai, tur zemniekiem, bet mēs redzam, ka KPV, piemēram, bija ļoti maz ienākumi no sponsoriem. Jā, bet, nu, cik es sapratu, tas Eiropa parlamenta vēlošanas diez vai ietekmēs vispār, nu, valdības likteni. Nē, es domāju, valdības likteni, nē, tas te viņas notiks, varbūt kāds aizies no Saeimas, kreisim, un tādā, mēs zinām, ka, it kā ministri, cik saprot, nebalotējās, pamatā daži deputāti balotējās, viņi aizies, nu, būtīs valdībai tas neko lielu izskars, un katrā gadienā šodien, nu, jaunai, ko redzēs, nu, kā jaunais parlaments, kāds, bet tas būs redzams tikai, tā kā jaunais parlaments Eiropā sāk strādāt, tā kā parādīsies kaut kādi tur jaunas virzības, un bet un laikam tādā... Rīgas domas valdošai koalīcija bez Ušakova būs liels izaicinājums. Tas viņa, jā, tas viņa būs grūti. Vai viņi saglabas vāru, vai jā. Ne? Nu, vai viņi, nu, viņi saglabas, bet tad būs tagad jau būs visas cīņas par to, lai, teiksim, šo, nu, saglabas, nu, lai viņas, kā saka, atcerot no kaut kā nomainīt, nobīrīt malā, vai, nu, tur cipars ļoti mazs,
kas viņiem ir vairākumā. Dabīstīs tagad šī brīdī nāks jauni, nu, Ušaka jūtaļi, kurā gadā nāks deputāts jauns, kas tur nākošais. Nu, atīm redzot arī pozīciju, nu, redzēsim, cik tad daudz šī brīdī šīs, nu, tagad iesniegs tik daudz to izmeklēšanu knabā un visur, kur kā mēs dzirdam, nu, tad jau redzēsim, kas tur notiksies šī brīdī. Nu, katrā gadienā, acīm redzot, nu, ja strādās šīs iestādes un viņiem būs reāli pierādījumi, reāli jautājumi, nu, katrājiem viss, ka visi rīznieki jūtam, nu, ja kaut vai tas etalons, viņš izmaksā ļoti dārgi, nu, acīm redzot, tur kaut kas tomēr nav. Un arī šī brīdī, kā saka, ka visi tie padomnieki noņemti, nu, uz tiem padomniekiem un konsultantiem, citur 46 bija, nu, tas ir pamatīgs cipars, ko viņiem maksāja algās. Un tā jau aizgāja rīdzinieku nauda. Un arī šie iepirkumi, tur ir skairs, ka tur kuļi gāja, un tur vispār diezgan tas viss izskatās. Un taču par autobusiem jau bija pirmais skandāls, un taču viņš, kā saka, lai nām atvaroties noklus. Tātad, acīm redzot, bija arī kādi spēki, kas augšā saimā valdībā, nu, nevirzīja. Tātad, acīm redzot, neatbalstīja. Tātad, tas, acīm, norāda par kaut kādu toreizējās, toreiz pie varas esošo partiju, kaut kādu sadarbību ar Rīgas domas partijā. Rīgas domas valdošo koalīciju, tā jāsaka, pareizi. Mēs uzskatām sevi par Eiropas daļu, bet kāda ir Latvijas vieta kopējā Eiropas mājā? Kā padarīt mūsu balsi dzirdamu? Ko dara Eiropas parlamenta deputāti? Atbildi uz šo un citiem jautājumiem klausies ceturtdienās 2011. Radio Baltkom raidījumā Latvija Eiropas mājā.